televīziju, uzreiz ar jauno rebrandoto On the Way of Freedom dizainu, ko ir izveidojis mākslinieks Alfreds Paulauskas, kas jums. Fredi, izstāsti lūdzu par off-roadu, par Husqvarna izstāsti. Kā tu vakar gāzi pa smiltīm? Izstāsti lūdzu. Gar zelzīti. Nu jā. Gar ko? Gar zelzīti. Apakaļ, jums tas starts, ja jūs vakar sākāt no Mangai salas? Jā. Nu jā. Nu ja jau jūs arī esat parakstījušies šai idejai, kāpēc? Liels paldies jāsaka Andim par aicinājumu. Lieliski iespēja apvienot divus hobijus, gan motobraukšanu, gan filmēšanu šādā projektā. Vēl pie reizes tā ir dāvana Latvijai, tā kā vairākas īpašas lietas apvienojās vienā. Nē, nu man ir tā, ka man šāda veida pasākumi jau ir vairākus desmitus gadus asinīs un visdrīzāk, kad ja man Andis nebūtu uzaicinājis piedalīties, tad visdrīzāk es tāpat to pati būtu darījis. Iespējams, mēs būtu kaut kur krustojušies, jo es, man ir pašam savs līdzīgs motocikls un es brīvdienās es daru to pašu. Man ļoti patīk apbraukāt Latviju un Latvijā tiešām ir ko redzēt. Vairāk vai mazāk, tomēr es, šis gals man ir daudz mums pazīstamāks. Un es varēju vienkārši čaļus šad tad vienkārši neskatoties kartē izvest par ļoti, ļoti mazām taciņām. Un, tagad ir iespēja to visu to pašu darīt tikai kaut kādā tādā īpašā kontekstā. Un kāpēc gan nē, es ar lielāko prieku piedalos tādā pasākumā. Un turklāt es vēl iemēģinu. Lielisko motociklu Husqvarna, nu es varu teikt tikai pozitīvas lietas. Pat ar tik civilizētām riepām var izbraukt pilnīgi visu kaut kur. No savas puses varu teikt, dažreiz sanāk pat vairāk pamocīt līdzbraucējus priekš filmēšanas epizodēm. Tā braukšana varbūt neiet tik raiti, jo, ja ir īpaši feina vietiņa, tad tā vieta tiek no vienas puses nofilmēta, no otras puses kamera tiek uzstādīta. Visa tehnika tā saizņem daudz vairāk laika. Tas nav tā, uzsākam braukt un zinām, cikos būsim galapunktā. Tā kā tās vietas pa ceļām parādās, atrodās un tādā veidā arī dokumentējam šo visu braucienu, lai pēc tam to parādītu no iekšpuses, kā tas viss izskatās. Es tagad izdomāju, ar ko Latvijas braukšana, offroad braukšana atšķirās no kaut kādām citām zemēm. Man liekas, nu varbūt Āfrikā vēl ir tikpat daudz smilts kā Latvijā. Tā vietējie ir atsaucīgi? Nu, ir sevišķi vīrieši, viņi jau visi vienkārši apskauž un visi, man liekas, 99% Latvijas vīrieši labprāt būtu mūsu vietā. Kurš tad negribētu pavraukāt pa Latviju ar motocikliem? Motocikls ir domāts priekam. Ap pieciem pēcpusdienā, ceļa malā, vakara saules gaismās, ieraugam veco līču skolu, kur dibināta 1856. Gadā un darbojusies līdz 60. Gadu beigām. Ceļa otrā pusē, gleznēnā vietā, atrodas jaunlīču mājas, kur kolorītā saimniece Māra Ošaniece uzņem mūsu un dāvā interesantus stāstus par šo vietu un cilvēkiem, kuru ceļa šeit krustojušies. Tā nu skola. Beidz, kā skola eksistē 71. Gadā, tur arī nepareizi ir uzrakstīts. Mana vestētiņa brālis, šīs mājas saimnieks, ir īstenībā no Muiškunga izpircis zemi
un no savas zemes uzdāvinājis 3 hektārus, hektārus skolas celtniecībai. Tur ņem un raksta no Muškungs. Nu, tas ir šausnīgs apvainojums. Tad Ziedonis bija kultūras fonda vadītājs. Atbraucam. Tur es rādīšu, ko viņš uzrakstīja pa mūsu mājām. Te pat sežot. Tie akmeņi no Vīka, kuriem sirds mums tvīka, te ceļmalā tie krasti, kur līčupītes krasti, te svētavots un skudras un tējas dāmas gudras. Jā, trejas skaistas dāmas un puķu smaržas rāmas un baigi skaistas širces, tik skolu gandrīz, jā, tik skolu gandrīz pirts Simans Ziedonis 89. Gada jūnijas jāņem. Nē, bet es gribu, lai jūs ar roku. Labi. Es jūs varu ar cepumiem tikai uzcienāt. Neuztraucieties, viss kārtībā. Pļāvot to ūdeni var ņemt tikai tur, kur tek pa to renīti, jo nevienam neļauj smelt, tāpēc, ka nav nozīme, teiksim, ir nozīme, kāds katram tas trauks ir un kāds tas cilvēks. No dzējoļu krājuma motociklus. Jā. Es atstāšu visu, kas man te ir. Un tie, kas zina, kas ir ceļš, tie man piedos. Vai cik skaisti. Vai cik ļoti skaisti. Jā. Pilnīgi oriģināli. Tas ir Imants Ziedonis to rakstījis. Jā. Un, ka viņš ar motociklu devās apceļot Latviju. Nu, kur tad jūs nakšņojat, kur jūs? Kur dieviņš rādīs? Es nosvētu avotu. Es pat ar pagašu. Tad katrs pa vienam nākat. Zeltā kokas rociņā. Oktairīri, oktairīri, zeltā kokas rociņā. Vai krauklī tu redzēji, kur aizvedā mūs māsiņ? Oktairīdi, kur aizvedā mūs māsiņ? Oktairīdi, kur aizvedā mūs māsiņ? Ap 7:00 vakarā pa putekļainiem rietošās saules izgaismotajiem lauku ceļiem braucam tālāk. Un skatāmies vietu, kura būtu derīga nakšņošanai. Te ir daudz pamestu māju un saimniecību, kur to var mēģināt darīt. Netālu no Ipiķiem, gleznēna dīķa malā, pamanām lielisku nometnes vietu ar lapeni un galdiņu pie tās. Aiz kokiem slējas spocīgais Ipiķu skolas vraks, bet netālu no tā, mājās, kur saimnieko divi laipni ukraiņi, Dusi un Miķe, mēs tiekam apdāvināti ar malku, kartupeļiem un īstu ukraiņu speķi. Satikām cilvēkus no Ukrainas, no Ivana Frankovskas. Tas ir tās vietas, kur mēs ar Freida esam gāzuši ar močiem. Tuvu Karpatiem. Cilvēki jau Latvijā dzīvo 30 gadus, pasties, un iemācījušies runāt skaidrā latviešu valodā. Tas ir fantastiski. Kaut arī te padās, tūmā ir Igaunijas robeža. Ko saimniece mums piedāvāja? Un saimniece... Ko viņa varētu mums piedāvāt? Kā jūs domājat? Kā jūs domājat? Nu, baigā mīkla, vai ne? Kādu našķi varētu piedāvāt cilvēki no Ivana Frankovskas? Mums būs salā! Speķis īstais mums būs! Un malciņa mums būs, un mēs esam atraduši fantastisku vietu nakšņošanai. Uzmācīgie odi un lēkājošo karūs plunkšķi dīķi
Uzstājīgi liek mums celties un priecāties par vēl vienu saulainu Latvijas māja rītu. Fredi, izstāsti par vienu no ūdens uzvārīšanas veidiem, braucot ar motociklu un neņemot daudz pekels līdzi. Viss ļoti vienkārši. Ņem līdz veikalā kādu litrīgo skārdinītu, kas labāk garšo aliņš vai kaut kas bezalkoholisks. Tad uztais kaut kādu šitādu veidu ķeksi, patīra uguns kurā vietu un liek iekšā. 3 minūtes un ūdens ir uzvārījies. Tad viņi ņem nost. Ar vienu puļķīti pietur. Šitā lai iekšā. Rīta kafija gatava. Vai putra. Viss ģeniālais ir vienkārši. Nu, nenormāli. Novācam nometni un aizējam ekskursijā uz Ipiķu veco 1939. Gadā celto skolu, kas šobrīd, diemžēl, atrodas nožēlojamā stāvoklī un ir izdemolēta. Tikai svētels, kurš nolūkojas uz mums no skolas jumta, ir palicis uzticīgs ligzdai un mēm rāda piemēru tukšajām klasēm aiz izlaustajiem logu rāmjiem. Vēl viens kliedzošs piemineklis migrācijas sakām attālajos valsts novados. Izmetīsim līkumu gar dzelce, tad aizlaidīsim līdz tam akmeni. Pavisam netālu, mežā aizaugusi un izdemolēta, atrodas vecā dzelzceļa līnija, kas agrāk savienojas Rīga ar Pērnavu, bet beigusi eksistēt 1995. Gadā. Ipiķu apkārtne ir īpaši bagāta ar interesantiem lieliem akmeņiem. Šajā nomaļajā apvidū akmeņi netika saskaldīti un atrodas to sākotnējā novietojumā. Ceļš vai taka kartēs piekļuvēja pie akmeņa nav uzrādīti, bet mums ir GPS koordinātas un izaicinājums tam piekļūt ar motociklu. Izpētījuši kartes, apspriežam maršrutu un metamies piedzīvojumā. Meklējumi turpinās vairākas stundas, un vienu brīdi jau abi ar Renāru esam gatavi padoties, bet Fredis tā doma pat nepieļauj. Esam iebraukuši Igaunijas teritorijā, līdz Fredis nolēma iebraukt vecā saimniecībā, kur padzīvojas igaunieti, kura runā tikai savā valodā, kaut kādā mistiskā veidā uztver jautājumu un ar žestiem Fredim dod norādes. Nu kā tu viņai pateici? Akmens, akmens! Jā, jā. Un viņa? Ko? Viņa kaut ko tur kaut ko. Un? Pēc tā? Es tikai, man bija atslēgs vārds traktors. Traktors, kaut kāds traktors. Es sapratu, traktors liedes es redzēju, tātad pa traktors liedēm ir jābrauc. Un? Neko, brauc pa traktors liedēm līdz robežai, mēram, kur es sapratu, kur viņai jābūt. Man baigi nepatīk atgriezties. Ja ir uzstādīts mērķis, zin kā, tad jāaizdara. Braucam. Ir atrasts. Fredis viņu atrada neticamā veidā, viņš jau izstāstīja, igauņu omītu palīdzēja. Bet kas interesanti, tad pavisam skaidrs, kā ar močiem no Latvijas puses šeit piebraukt nav iespēja. Ar riteņiem, ar kājām, ar riteņiem arī ne, tikai kājām. Bet no Igaunijas puses mēs atradām ceļu. Var redzēt, tad akmenim, kas interesanti, puse pieder Latvijai, puse Igaunijai. Pasties, ka pilnīgi ir sūnas pa vidu ir un strauts tā kā apakšā. Uz viņa it kā esot robežas zīmes vecās, bet nu neizdodās atrast. Varbūt tas sūnām ir aizaugušas, bet nost jau neplēsīsim. Nu jā, tad tā ir tā zīme.
Tieši pa vidu ir robeža zīme. Bet kas ir 380? To es nezinu. Opa! Bet tas, ka tā robežas līnija ir pārzīmēta akmenim pāris, tas tomēr viņu padara par īpašu. Jā. Es tādus neesmu redzējis. Gan es ar tādu, jāsaka, ar tādu uzcītību nekad neesmu akmeni meklējis. Pirms pašas masalats benzīns beidzas Fredim, un vēlāk pilsētā arī man. Stumdami vilkdami, savstarpē viens otram izpalīdzētām, lēnām ar otro ātrumu braucot, pēc 2 kilometriem laimīgi ieripojam benzīntankā. Nu tādā redz veidā es pabeidzām šo ekspedīciju sadaļu pirmo, manuprāt, gan smieklīgi, bet veiksmīgi un tāpat laikā. Bet tieši šī nots tā kā pilnai ainai taču tieši pietrūka. Un tas nozīmē, ka te mums arī bija jābeidz Masalacā. Un nākošo pusi mēs iesāksim arī Masalacā, te mēs beidzam to simboliskā veidā. Nu, nobraukt ir pa 3 dienām nepilni 500 km. Tehnika, manuprāt, lieliski šobrīd. Paldies Husqvarnai, paldies komandai. Tās bija 3 fantastiski foršas dienas, emocijām un izziņas bagātas dienas. Tiekamies uz nākamo ekspedīciju.